Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lawler, king, but they're not aware of it. $40 the show. Čau visiem! Šodien ir agrs rīts. Pulkstens ir 5:30 no rīta. Un es izdomāju, ka jāiet pirms darba pafotografēt. Te iepriekšējās dienās pastaigājoties pa pilsētu, ļoti labi varēja redzēt, ka viss plaukst un zied, it sevišķi ķirši, ievas un ābeles. Es gāju garām gar dārziņiem un ieraudzīju, ka diezgan smuki izskatās. Un tāpēc šodien izdomāju apmeklēt latviešu tradīcijām bagāto dārziņu kultūru, mēģināt safotografēt, jo man liekas, ka diezgan forši varētu izskatīties tās paštaisītās būdiņas, blakus ziedoši koki, dobītes un kaut kādi krēsliņi. Jā, tā kā šodien mēģināšu pastaigāt pa dārziņiem un pabildēt. Izvēlējos agru rītu, jo, būsim godīgi, tie tantuki jau no paša rīta nāk uz dārzu un šiverē pa turieni. Un ja tu tur staigā ar kaut kādu fotokameru, tad visus tevīm ar šķību acis skatās, tāpēc es esmu tagad jau ir 5:30 no rīta. Un es dodos, jā. Nu ko, laižam, skatāmies un tad jau parādīšu, kā man te veicās. Kopš es sevi atceros, latviešiem vienmēr ir paticis, ka viņiem pieder, vai viņi izīrē, vai viņiem ir kaut kāds zemes pleķīts, kur iestādīt savu dilli, zirņus, kartupeļus un kaut kādus pārtikas produktus. Un, protams, visa tā kultūra rušināties ar pakaļām gaisā pa dārzu. Tādi mēs esam. Nu, lūk, un tāpēc es izdomāju, ka šodien jānāk un šis te viss jāiemūžina. Kāpēc ne? Tā ir tā kā ielu fotografija, street fotografija, bet šoreiz būs garden fotografija. Labi, laižam tālāk. Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lawler, king, but they're not aware of it. $40 the show money, that's what they stole from me. Blow it all bowling, guess I roll funny. Go find me a snow bunny, ask if this cold world's making her nose runny. She melted, I wear a cape that is velvet. Couldn't see it, she felt it. See it all like I'm Elvis, move my hips like I'm Elvis. I don't pitch it, I sell it. Couldn't picture me jealous, turning fans into zealots, tuning in when I tell it. There were 15 people at the gig, saying, oh my God, what fun this is. Did it all, did it right, did it big. Yeah, buddy, we were loving it. Esmu atnācis uz citiem dārziņiem. Citā Cēzu rajončikā. Jā, tie dārziņi tādi diezgan līdzīgi. Te izskatās tā. Kaimiņš uztais siltumnīcu apaļu. Blakus kaimiņam arī apaļu siltumnīca. Citam 3-stūraina. Kaimiņam arī 3-stūraina. Nu, kaut kā tā. Kā jau latviešiem tas ir ierasts. Vai ne? Tā tas ir. Skatos, ka vairākos dārziņos ir uzstādītas šitādas te putnu barotavas. Tas laikam kaut kāds vietējais trends. Tur viena, tajā kokā viena. Nu, vismaz rūpējās pa putiņiem. Es nekad nebiju iedomājies, ka dārziņi aizņem tik lielas platības. Reāli ir pilsētas rajons, un blakus rajonam ir dārziņi. Un man liekas, ka daži no tiem dārziņiem ir
daudz lielākā platībā nekā pats dzīvojamais rajons. Tā kā jā, interesanti. Izskatās, ka cilvēki ne tikai dārzos audzē pārtiku, bet arī ir uztaisījuši tādas kā atpūtas vietiņas, salikuši krēsliņus, ugunskura vietas, grila vietas. Principā cilvēki nāk uz dārzu pastrādāt, atpūsties, pacert gaļu, labi pavadīt laiku. Tā ir, ja tu dzīvo dzīvoklī, tad jau tev gribās bišķīt kaut kur ārā iziet. Saprotams. Sāku arvien vairāk saprast, kāpēc tie dārziņi ir vajadzīgi. Es te tā eju un skatos. Cilvēki diezgan radoši ir piegājuši savā dārziņu iekopšanai. Protams, dobes un krūmi visiem vienādi, bet tās būdiņas, katrs tur savu projektiņu ir uztaisījis. Vienam tieva gara, citam trīsstūraina. Visādi. Jā. Cilvēku izdomai nav robežu. To ļoti labi var redzēt šādās te vietās. Labi, ejam tālāk un skatāmies, ko vēl šeit ieraudzīsim. Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lolliver King, but they're not aware of it. $40 to show money, that's what they stole from me. Blow it all bowling, guess I roll funny. Go find me a snow bunny, ask if this cold world's making her nose runny. She melted, I wear a cape that is velvet. Couldn't see it, she felt it. See it all like I'm Elvis, move my hips like I'm Elvis. I don't pitch it, I sell it. Couldn't picture me jealous, turning fans into zealots, tuning in when I tell it. There were 15 people at the gig, saying, oh my God, what fun this is. Did it all, did it right, did it big. Yeah, buddy, we were loving it. New cards, new deck, new life. King of cups, he comes up right. Always, all days, all night. Sing, do-wah, do-wah, do-wah. Staigājot šitā pa dārziņiem, baigi labas atmiņas īstenībā uzpeld. Jo visu bērnību sanāca dzīvoties pagalmā, kur blakus arī dārziņi. Protams, mēs pa turieni vandījāmies un gājām ābolos un ķiršos un plūmēs un zirņos. Jā, pašam bērnībā arī vecākiem bija dārs, tā kā sanāca diezgan bieži arī uz turieni braukt. Tāda nostalģija bišķīt pa tiem dārziņiem. No vienas puses it kā forši, ka cilvēkiem ir sava vietiņa, kur uzaudzēt kaut kādu pašu pārtiku. No otras puses tie dārziņi aizņem tik daudz vietas, ka šitien varētu celt, piemēram, mājas vai kaut kādi uzņēmumi, kaut kādas ražotnes vai kaut ko tādu. Tas paliek pašvaldības ziņā. Bet noteikti latvieti tik ātri neizsitīs ārā no viņa ieradumiem par dārziņu kultūru, tā kā būs jau vien mums jāsadzīvo ar to. Jā, es tā kā izstaigāju, bildes esmu sataisījis. Pēc brīža jums arī parādīšu. Ko lai saka? Foršs rīts, izstaigājos, tagad jādodas atpakaļ strādāt. Jāsaka tev lielu paldies, ka biji kopā ar mani šodien dārziņu ekspedīcijā. Un tiekamies jau nākamajos video. Čau! Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lolliver King, but they're not aware of it. $40 to show money, that's what they stole from me. Blow it all bowling, guess I roll funny. Go find me a snow bunny, ask if this cold world's making her nose runny. She melted, I wear a cape that is velvet. Couldn't see it, she felt it. See it all like I'm Elvis, move my hips like I'm Elvis. I don't pitch it, I sell it. Couldn't picture me jealous, turning fans into zealots, tuning in when I tell it.